Šis ir otrais video ieraksts no viesītes no Juškeviču audžu ģimenes, nu jau, nezinu, bijušās vai jau bijušās, jā. Jā, un tātad tagad tagad runāšu ar Megiju, tātad ar audžu bērnu Juškeviču ģimenes. Kura sakarā ar visām šitām peripētijām, ar to, kad Juškeviču ģimenei atņem audžu ģimenes statusu, viņu no šīs ģimenes grasās izņemt un, nezinu, uz kurienes sūtīt, sākumā uz bērnu namu vai uz citu audžu ģimeni, pēc tam, es nezinu, tā tad Amerika vai ne Amerika, ir tādas runas ir kā līst. Un vienkārši meitene to negrib. Meitene to kategoriski negrib, tātad tik negrib, ka tātad, nu, uzrakstījusi ir iesniegumu ar lūgumu, un tātad ir gatava runāt par to, tātad runā par visādām beigšanām un tā tālāk, lai tikai, nu, nebūtu jāiet prom. Tā, nu, varbūt tad sākumā, nu, pastāsti, Megija, par sevi, par to, nu, kā tev šeit dzīvojās un, nu, ko tu vispār domā par visu šito, par tām bāriņtiesas aktivitātēm, par to, ka tev iespējams tev vajadzētu pamest šo ģimeni. Man šeit iet ļoti labi. Es esmu priecīga, ka esmu šitajā ģimenē. Es nezinu, kur būtu labāk. Un ar Sandru es vienkārši, nu, tā teikt, ka es nevaru izturēt. Tas ir viesītes bāriņtiesas priekšsēdētāji, ja? Viņa dara ļoti pāri mūsu ģimenei. Jā, jā. Tā, un tie ir trīs māsiņas, ja? Man ir divas māsiņas. Jā, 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 tieši trešā. Skaidrs. Tad, principā, tu, kā saka, tev te ir labi, un tu nekur projām iet, kā saka, negribi un gribi šeit palikt. Tev, cik jums te jau šeit esi? Es esmu 5 gadus. Jā, 5 gadus, jā. Skaidrs. Tu esi bijusi vairāk kārtīgi Amerikā. Būtu pastāst par Ameriku, kā tev tur patika, kā tev tur gāja, un gribi tur vēl braukt, negribi? Nu, kā es teikšu, es nolietu, es vairs nekad nebraukšu uz Ameriku, tas ir tieši, es nebraukšu. Un tāpēc, ka pirmajā ģimenē man gāja ļoti labi. Pirmajā, tas ir, kad tas bija, cik jau laikā? Tas man laikam bija 9 gadi. 9, cik gadi? 13, jā? Būs 13. Būs 13, jā. Un otrā ģimene bija tā, ka bija ļoti nabadzīga ģimene, tā var teikt. Un tur bija 3 bērni, un māja bija ļoti maza. Un uz garāžas un baznīcā bija salīmēti uzraksti, plakāti. Šī ir nabadzīga meitenīca, lūdzu ziedojiet, lai varētu viņu paņemt uz Ameriku. Lai tieši varētu paņemt uz Ameriku. Tad vāca ziedojums, lai tevi varētu uz Ameriku paņemt. Skaidrs, labi, jā. Tā bija otra ģimene, un ir vēl kaut kas bija. Trešā ģimene bija, nu, kā bija 2 puikas, un tur bija tēvs un māte. Un viņi bija tādi, tā kā, nu, tēvs bija policis. Un tajai mātē ļoti es patiku, un, nu, man tur tā patika, bet, nu, tas tētis tajā ģimenē kategoriski noliedza, ka es tur nevaru vispār braukt. Viņš kā policis, viņš vispār, nu, visā vārdā. Skaidrs, tur bija tā, ka tēvam tu nepatika, un tā viņš teica, nē, ka tu liek nebrauc un tā tālāk, jā? Skaidrs. Un vēl kādas reizes bija Amerikā? Jā, biju vēl 3 reizes vienā un tajā pašā ģimenē. Un tā bija Vašingtonā pašā galvaspilsētā Amerikā, un sākumā bija tā, ka tajai meitenei es nepatiku, viņa mani aizskāra un grūstīja un apsaukāja. Meitene, tas ir meitene no tās ģimenes, kur bija viena, jā? Viņa aizskāra ļoti mani, un tad otrā reize bija tas, ka viņa tā kā gāja pie psihologa un runāja.
un teica, lai es tomēr atbraucu vēl vienu reizi, nu, un es aizbraucu, un tad tur tie gadījās, ka tie puiši ļoti slikti pret mani. Ā, tad no tās ģimenes, jā? Jā. Tā slikti izturējās. Jā, nu, tur arī tas puisis lielākais no Amerikas. Viņam ir 16 gadi, un viņš visu laiku ārdījās, kas arī man aizkāja, un viņš visu laiku skraidījās, ita traukus, gāza, nu, plauktus visu, un visa māja rīpēja, bēga no mājā. Ā, tas, tas ir tā, ka tu atbrauc, ir tevīm, jā? Nē, viņš visu laiku tāds. Ā, viņš visu laiku tāds ir, jā? Jā. Ā, skaits, un attiecīgi, nu, viņš visu laiku tāds ir, un arī pret tevīm tā, tai skaitā pret tevīm. Ah, skaidrs. Nu jā, un kā tavām māsiņām gāja Amerikā? Viņas bija kopā ar tevīm vai citās ģimenēs? Viņa bija atdalītas, un man it kā nepatika, ka viņa bija atdalītas, jo mazākā māsa Kitija, viņa vispār, viņai tā kā viss apstājies ir, un viņa tagad ne burtus iemācīties, nekā nevar, un es par to uzraucos, un viņa tagad man bija Viņa vispār nemāk runāt, un kā viņa sazināsies, nu, bet viņa gribēja mājās. Un tas ir, bet, respektīvi, viņa aizbrauc uz Ameriku un uzreiz, nu, kā saka, krasi slikti izmainījās, tā es saprotu. Jā, viņa, kā aizbrauc, viņa bija ļoti priecīga. Jā. Viņa gaidīja to dienu un atbraucāt atpakaļ, viņa, nu, nebija laimīga. Pirmais, ko viņas pateica, izkāpjot no lidmašīnas un kas sagaidīja. Es vairs nekad uz Ameriku nebraukšu. Ā, skaidrs, jā. Un tur ir kā, nu tur tātad, es nezinu, kaut kādas tur vardarbība bija vai nebija, vai tas ir, nu kā saka, tas ir tikai aizdomas, vai tas ir zināms, varbūt šo te pastāsti? Nu, par to, ka Viktorija, nu manā, nu, vidējā māsa, viņai ir 7 gadi, viņa tagad, kā, ja tā tur uz skolā, viņa ir ļoti gudra, kur rakstīti, burtu zin, nu, un viņa ļoti labi, nu, tajā skolā iestājoties, viņa it kā nekā nezināja, bet tā skola ļoti palīdz, un sanāca tā, ka viņa atbrauc šoreiz no Amerikas, un atklājās, nu, runājot ar psihologu, atklājās, ka viņa tika, nu, pērta un vardzarbīgi, nu. Ā, ka viņa tur pēra, ja? Un par ko tur, noskaidroju par ko? Nu, zini par ko, vai tas, nu, nav zināms. Tā tu pēra. Ā, tātad vidējo māsiņu pēra, tātad pret jaunāko māsiņu arī kaut kā, nu, teiksim tā, viņa aizbrauc priecīgi, atbrauc, nu, tāpēc labāk pasaka, nezinu, sliktā stāvoklī. Tātad, un tur mēs nezinām, kas tieši bija, bet zinām, kā saka, ka izmainījās krasi uz slikto pusi. Un tad pret tevi pašu tur, kā saka, tātad slikti izturējās tikai tie puikas vai arī vēl, kā saka, ka varbūt pastāsti? Jā, es gribēju teikt, šoreiz, kad es braucu, nu, it kā šitā ir viesģimene. Jā. Un atklājās tā, ka vienu dienu, divas dienas, Viņa braucās atpakaļ uz Latviju, viņi tie vecāki aizbrauca uz kafēniču, viņiem mani līdzi. Tās nāk, mēs tur sēdējām 2 stundas un runājām, un viņi visu laiku teica par, nu, grib mani paņemti. Un tas nebija tā ļoti mīļi, bet viņi bļāva uz mani. Ā, bļāva, tas ir, bet bļāva, tas ir, bļāva tādēļ, ka tu teici, ka tu negribi, ja? Jā, un... Ā, nu, respektīvi, sākumā teica, ka viņi grib tevi paņemt, un tu viņiem teica, ka negribi uz Ameriku, un tad viņus uz tevim sāka bļaut. Pareizi? Nu jā, bet viņi arī runāja tā kā vairākā bļāva. Ā, tas ir jau koši paša sākuma uzreiz. Ā, es... Un ir ļoti tā, ka tā ir tikai viena ģimene, un viņu vispār nedrīkst ne par ko runāt. Nu, nedrīkst nekā, un izrādījās, ka mani grib paņemti, un... Un aizkāra arī manu ģimeni šeit, jā. Un arī manu māsas. Nu, par to, ka teica, ka es nekā nevaru darīt, ka viņas tāpat var, nu, paņemti, un es nekā nevaru darīt. Viņas ielika kaut kādā krīzes centrā, ielika kaut kādā, nu, tā kā pansionātā bērnam tādā. Jā. Un tad es nekā nevarēšu darīt, viņam ir kažām savas dzīves,
Es vispār par amerikāņu. Respektīvi, tev tur tā amerikāņa ģimene teica tā, ka viņi tevi tāpatās paņems, un tu neko neizdarīsi. Nevarēsi padarīt. Skaidrs. Viņiem bija viena auga. Es teicu, ka es negribu tā, lai es palieku tev un viņas kaut kur citur Latvijā un nezināšu. Viņi teica, tas nekas. Viņiem bija viena auga vienkārši. Kā viņi tev teica par naudu? Par to, ka nauda, ka viņi maksā. Kā viņi bija viņas tāpēc? Viņi arī teica par to. Mēs zinātu, ka tu tāda esi, tad mēs tevi mēs nebūtu ņēmuši. Mēs te būtu, atnākusi daudz vairāk bērnu, un tu tagad liedi iespēju braukt uz šajienu viņiem. Un tad bija apvainojums. Bet nebūtu ņēmuši, kā tas ir, viņi kaut ko te teica par naudu, vai arī, kā saka, neteica? Tā kā teica, ka dārgi izmaksāja tevi paņemti. Teica, ka tevi paņemti izmaksāja dārgi, tā teica. Skaidrs. Kā viņi teica, Megi, ko tu man arī, man likās, ka tas bija tā diezgan, ka viņi teica, ka vispirms kārto dokumentus, un tad prasa tavu viedokli. Jā, sākumā teica, ka vajag, izkārto dokumentus, man uzlaika viņi, adopcija rakstīja man, un tikai tad to pateica, ka viņi kārto dokumentus, un bļāva, un teica, ka man tā kā, jābraukt, un nebija tad jāizkļūst. Skaidrs, respektīvi, sāk kārtot dokumentus, tad, un kā tu uzzināji, ka viņi kārtot dokumentus, viņi tev kaut ko prasīja? Vai? Viņi man izkā raksta. Tas ir raksta, tas ir tagad kaut kad, vai? Nē, kā es iebrotu no Amerikas, viņi vispār man neraksta. Bet respektīvi tu aizbrauc tur, viņi sāka kārtot dokumentus, bet kā tu uzzināji, ka viņi to dara, kārtot tos dokumentus par to? Un ka es zināju jau. Bet viņi tev teica paši, viņiem par adopciju viņi tev kaut ko teica? Nē. Kā? Viņi tieši teica, ka tu kārto adopciju, kā tu, kā nē? Nu, ko kapēnicā jūs runājāt, kapēnicā, kas tu raudāji? Jā, tad viņi teica, ka kārto adopciju. Būt. Un teica, ka vaiga, gaidīja, kad es pateikšu jā. Gribēja tev piekrišanu. Jā. Nuskaidrs, respektīvi, mēs sapratu. Tad tu nepiekrīti, un tad... Skaidrs. Labi, es nezinu, varbūt vēl kaut kas tev ir ko par Ameriku pateikt, vai... Par Ameriku nav tā. Negribu, labi. Var teikt, īsāk sakot, tu uz Ameriku negribi. Nu jā, un tad varbūt tā, kas šitais ir par papīru? Tas tā kā ir iesniegums. Tā, es jau tā parādīšu, tātad tas ir tā, tevis rakstīts iesniegums, jā? Jā. Kurā tu izsaki savu viedokli un lūgumu, ka tu negribi, lai tevi izņem no šīs ģimenes. Un negribu braukt uz Ameriku, pareizi? Tā, un tātad šis iesniegums ir adresēts Viesītes novada domas priekšsēdētājiem. Tā ir līdzi. Viesītes novada Bāriņtiesas priekšsēdētājais Grigorjevai. Krustpils novada domas priekšsēdētājam K. Pabērsam. Krustpils novada Bāriņtiesas priekšsēdētājai M. Grun. Tā, kā tur ir? Grunšteinē, jā. Un valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijas priekšniecei Lailai Iekstai Liekstiņai. Tā, un tātad šito iesniegumu tu esi uzrakstījusi un... Tā laikam vēl neesi nosūtījis, bet nosūtījis šiem cilvēkiem, jā? Skaidrs. Labi, tad, tātad, ko te vēl lai piebilst? Nu, cerēsim, ka gan šis video, gan arī šis iesniegums, un vispār tava vēlēšanās, viņa tiks sadzirdēta,
un kad varbūt pieaugušie nebūs tik cietsirdīgi un, kā saka, ļaus tepši palikt.